By the middle of the 21st century, having bled Earth dry, mankind was on the verge of collapse. Then a startling discovery was made. Beneath the sands of the earliest known human civilization, traces of another, even more ancient, but technologically advanced civilization are uncovered. The profound scientific implications of this discovery would lead humankind to the far reaches of the universe. Everything seemed perfect, but perfect never lasts. Without warning, the Earth was attacked by a chaotic horde of marauding aliens. Within 3 years, humankind was staring into the face of its own annihilation. In desperation, the world leaders turned to their last chance, an ancient artifact called the Time Lock. They believed this relic from a long-forgotten race was a portal to a point in ancient history and their only chance for survival. If only they knew how to turn it on. Kamēr visi mīksnieši cīnās ar mīksniešiem paredzētām spēlēm, sūrie vīrieši uguna pautiem un režinā sievas ar tērauda vagīnām lauž nopietnā sema lielākā naidnieka mentāla besmadzeņu radījuma armijas jaunākajā Siriusam spēlē ar trešo kārtas numuru. Krotīm vairāk kā pēc 5 gadu pārtraukuma ir atgriezušies tieši laikā un ar īsto spēli dienās, kad vairs neviens neuzdrošinās šaujam gabals veidot bez obligātās veselības reģenerācijas, slēpšanās sistēmām, kuras ļauj klusi šņukstot tumšā kaktā atgūt savu nīkuļa pašcieņu uz vēlnu paraušanu un citām vairāk konsolēm paredzētām īpatnībām, Krotīm ar gandrīz slaidi paceltu vidējo pirkstu pret šādiem īpatņiem ir licis galdā savu trumpi, Sirius M3 Before First Encounter, ar ko tad pāris tramvajos arī jūs iepazīstināšu. Sākšu uzreiz ar to, ka par Sirius M3 var pārstāt interesēties tūlīt, un tagad visi tie, kas no spēles gaida neprātīgi esprātīgas un pelēko vielu karsējošas mīklas, sirdi plosošu sižetu un sūdu brūnu grafiku ikus stūri. Šeit no tā jūs neko neatradīsiet. Tie ir darīšana ar klasiskajām atslēgu meklēšanām, košu līmeņu iztīrīšanām no ļaunumu un iešanas uz priekšu pār raibām līķu kaudzēm. Nopietnā sēma trešais cēliens ir tikpat mežonīgs piedzīvojums Ēģiptes pusē, kāds tas ir bijis līdz šim. Piramīdas tūkstneši, pussagrautas Sīrijas ielas un labirinti, kas ir pārbāsta ar mūsu protagonista nāves alkstošiem citplanētiešiem, un kas nav mazsvarīgi, lielākā daļa pretinieku mums ir jau labi pazīstami zaurveidīgie roboti bez galvenās kamikadzes, klīri, gnāri, buļļi un harpijas. Jāsaka, ka tos, kas grib spēli sākt vērtēt pēc pirmajiem trim līmeņiem, visdrīzāk gūtu tikai negatīvu pieredzi. Arī man, sākot spēli, gandrīz izžuva acis un nokrita čurājumais. Šauras mūsdienu Sīrijas ielas starp pretiniekiem parādījušies tādi briesmoņi, kur izmanto nevis lāzeres un raķetes, bet standarta armijas bises un automātus, nepameta sajūta, ka nopietnais sems ir izvēlējies uzmest savus lojālākos fanus un iet pa skujutāku, pievēršoties mūsdienās tik populārajiem modernu vārfārismam. Drūmās domas un asaras acīs sāka kliedēt katra jauna ieroča parādīšanās mūsu arsenālā. Cita aršana, kad tiekam pie pirmās bises, cita aršana, kad tiekam pie pirmā automāta, un pavisam cita aršana, kad mūsu inventārā nonāk 6 stobru ložmetais, nemaz nerunājot par prieku asarām, kad mūsu rokās nonāk lielgabals. Nedaudz skeptiski arī raudzījos uz vieno jaunievedumiem spēles procesā tūciņas un atsevišķu ieroču plecu tēmēšanas pielietošana, kas pirmajā brīdī varētu likt žēlabaini vaimanāt, salīdzinot to ar pārējiem mūsdienu kakainajiem šaujam gabaliem. Arī tusēm! Taču laika gaitā pie šīm divām lietām tā pierod, ka tās kļūst tikpat pašsaprotamas kā rīta stienas. Izrēķināšanās ar mentālu padotajiem, lai arī ir strauji un ar garantētiem gaļas kalniem, nereti pārvēršas par nomācošu vientulīgu blandīšanos drupās, meklējot vārtu atslēgas vai taustīšanos tumšos labirintos, meklējot izēju vai kādu slēdzi, kas pavērtu duravas uz gaismu. Lai arī Krotīm ir nopietni pastrādājuši pie vienspēlētāja kampaņas, kur ir pieveicama aptuveni 10 stundās īpaši neiedziļinoties visu noslēpumu un briesmoņu 100% likvidācijai, daudz spēlētāju režīms spēlē, maigi sakot, vienkārši ir. Ir tikai ķekšapēc, par kuru nav vērts īpaši runāt. Visai garlaicīgā veidā un garlaicīgās kartēs varam garlaicīgi izrēķināties ar tiem dažiem pārējiem tiešsaistes spēlētājiem. Kooperatīvais režīms, ja neizmanto balss saziņas līdzekļus un nespēlē draugu lokā, arī ir maigi sakot haotisks pasākums, kurš pēc pāris minūšu spēlēšanas nerada vēlmi turpināt, bet gandrīzāk otrādi atsit jeb kādu interesi sist mentāli padotos kopā. Ja šādu sīkumu spēj pārdzīvot vai vienkārši ignorēt tos, mūsu rokās ir nonākusi viena no gada labākajām šaujam spēlēm vārde šaujam vistiešākajā un patiesākajā nozīmē. You can stand there all you want, Mr. Elliot, but your health isn't going to automatically regenerate. Stop being such a f***er.